Tev būs ļoti vienkāršs uzdevums. Tev būs jāatpazīst, kādu dziesmu tev rāda Oskars, tikai balstoties uz kustībām, kuras viņš tev rādīs. Lai sarežģītu situāciju, ieliec lūdzu austiņas, un mēs atskaņosim pilnīgi citu dziesmu, lai tev galvā bardaks. Un celtniecības ausis, lai būtu pavisam droši. Māsa upē nopajāmu, steidzams izsaukums. Māsai upē darbu netrūks, droši zināms mums. Māsa upē palīdz meitenē, un tāpēc šonakt skolas pagalmā kāds čūstē žētē, kas vienam labi, citam mokašķi. Es kļūdos gribot visu vienu viet man citam mokašķiet. Es kļūdos gribot visu vienu viet man sā. Kāpšu peklē sūdzēt galvenam lūgtā. Nāc līdzi tepat zem vēl. Ja man nost. Nu, vai tev ir kāda nojausma, kas tā bija pa dziesmu? Mazākās. Sākumā, ka brāc, man likās varbūt kaut kāds Gustavo, kas ir tas staps kaut kas. Piemēram, Highway to Hell. Tad man likās, ka varbūt, ka viņš sāka braukt, tad ir tā dziesma par to dakteri, un kas to brīvo dienu dos, un kaut par tādu. Šitas bija Dons. Tev piedzimis bērns? Nē. Miela man bija. Par. Labradors? Viņa arī Justin Bieber's baby. Lars Reiniks. Skrienu vēl. Un kas tad ir tajā brīdī, kad ir... Kad atkal kājām gāja, es pats pie sava auto tiek. Besi ārā, jā, sāp kaut kas. Tas ir Dons. Tas ir Dons. Kura dziesma? Varanasi. Signāls. Kurā brīdī viņš tur ar vilcienu brauc? Māsa upe. Jā. Māsa upē nopajāmūk, steidzams izsaukums.